Esam Zaķu mužā pie Velosolutions asfalta velotrases un šodien 19. maijā ir noticis kaut kas patiešām unikāls. Ir notikusi pirmā meistarklase, kur bija ne tikai pro braucēju demonstrējumi, bet arī lekcijas un meistarklases. Tātad šodien mums notiek meistarklases gan BMX, gan skrituļošanā, gan skateboardā un šodien jau bērni pierakstījās uz pirmajām nodarbībām, kuru norises laiks ir zināms, skrituļošanai, skoliņu, 10 nodarbības bezmaksas, sākot ar jūliju. Un plānojam arī velo apmācību drošo skoliņu, bet šobrīd vēl mēs nevaram pateikt, vai mums izdosies šī sezonā viņu noorganizēt, jo treneri ir ļoti mazi. Un viņi visi ļoti intensīvi darbos noslogoti apmācot jaunatni. Ļoti gribētu cerēt, ka šis arī nav pēdējais pasākums un tādi pasākumi atkārtosies ne tikai Ropažu novadā, bet arī citur. Kas tad notika? Pie mums bija ieradušies ciemiņi no drošas skrituļošanas skolas. Pie mums ieradās Liena Nulle, kas ir Latvijas slavenākā inline braucēja skateparkos un paralēli arī ģimenes ārste. Viņi pastāstīja par drošības pasākumiem, par to, kā pareizi iesildīties. Šeit bija Arts Āmoliņš no Rīgas skateboarda skolas un divi džeki, Dmitrijs un Anatolijs, kuri brauc ar MTB ričukiem, kuri ir uzvarējuši ļoti daudzās sacensībās un kuri vada YouTube kanālu, kuram ir 140 tūkstoši sekotāji. Tātad šeit bija cilvēki nevis tādi, kas tikai prot forši braukt, bet arī tie, kam ir ar ko padalīties, ko pastāstīt jaunajiem braucējiem, lai jums, dargie jaunie braucēji, iet labāk, lai jūs braucat drošāk, ātrāk un lai drošāk jūtās arī tie, kas atrodas jums blakus trasē. Tad trasē ir dažādi drošības noteikumi, kuri šodien tika vairākas reizes atkārtoti un izstāstīti. Trasē nekad nevajadzētu doties bez ķiveres plaukstu sargiem un ceļu sargiem. Trasē nekad nevajadzētu staigāt pa celiņiem, ja tur kāds brauc. Un nekad nevajadzētu mainīt virzienu, kas nav noteikts jau trasē. Tad šobrīd trases darba laiks ir diennakts gaišajā daļā. Un tad, kad mums izdosies izveidot arī apgaismojumu, un ceru, ka tas nebūs ilgi jāgaida, tad trase būs pieejama apgaismot arī Ropažu sporta centras Zaķumuža sporta zāles darba laikā. Es gribētu visiem novēlēt sporto Zaķumužā. Šeit ir iespējas izmanto trasi, izmanto dabu stadionu, kas mums ir visiem absolūti brīvi pieejams, un sporto droši Zaķumužā.